Re! Viss ēters ir te! Mārupē nozāģētais dižozols krītot sacēlis pamatīgi viļņošanos nevien iedzīvotājos un dabas draugos, bet arī vietējā pašvaldībā. Mārupes novada domē šodien ārkārtas sēdē lēma par domas priekšsēdētāja vietnieka Mārtiņa Bojāra atstādināšanu amata. Opozīcijas deputātu ieskatā Bojārs domē piesedzis būvvaldes pretiesiski izsniegto būvatļauju rindu mājas projektam Dižkoka tūmā. Plašāk stāst Ģirds Virbulis. Kamēr citur Latvijā visu svēto dienas svinētāji šobrīd dodas pokoties pie kaimiņiem, šeit Mārupē uz ārkārtas domas sēdi sanāk deputāti, lai lemtu par domas priekšsēdētāja vietnieka Mārtiņa Bojāra atstādināšanu no amata. Un diez vai vicemēram izdosies atpirkties ar konfektēm. Ārkārtas domas sēdes sasaukšanu pieprasīja 7 pašvaldības deputāti, kas pārstāv partijas Latvijas attīstībai, Nacionālā apvienība un Jaunā vienotība. Viņuprāt, Zaļo un Zemnieku savienību pārstāvošais Bojārs domē veicis dažādas manipulācijas, lai leģitimizētu iepriekš apturēto būvatļauju rindu mājas celtniecībai Dižozola tūmā. Proti, šī gada pavasarī prokuratūra secināja, ka Mārupes būvvaldes izsniegtā būvatļauja projektam Kantora ielā 115-117 ir pretiesiska un vērsās tiesā. Mārupes būvvalde, nesagaidot tiesvedības rezultātu, aprīlī pati atcēla apšaubīto būvatļauju un lika apturēt darbus. Taču 7. jūlijā Bojārs sasauca ārkārtas sēdi, izmantojot brīdi, kad domas priekšsēdētājs Andrejs Ence bija devies atvaļinājumā un vēl virkni deputātu nevarēja piedalīties lemšanā. Sēdē atnākušo vairākums balsojumā atcēla būvatļaujas apturēšanu, tādējādi ļaujot būvdarbiem Ozola tūmā atsākties. Simtgadīga Ozola nozāģēšana patiesībā bija aizberga redzamā daļa. Man šķiet, šīs metodes nav mūsdienām pieņemamas. Tas atgādina droši vien kādus 90. Gadus, un es domāju, ka mūsu pienākums kā deputātiem šobrīd ir ļoti kategoriski nostāties pret šādu te pieeju jautājumu risināšanā. Vicemērs Bojārs intervijai kameras priekšā nepiekrita, bet ārkārtas sēdē savu vainu noliedza, vainojot juristus, kuri atšķirīgi interpretē likuma normas. Nejūtos nekurš ir vainīgs, nevienu aizkārs, rīkos likuma vārdā. Balsojumā deputātu balsis sadalījās līdzīgi. 8 domnieki atbalstīja opozīcijas pieprasīto Bojāra atstādināšanu. Tikpat daudz bija pret. Lēmumu pieņemšanai nepieciešams balsu vairākums, tādēļ vicemērs savu amatu var saglabāt. Mārupes pašvaldība tagad izvērtēs būvvaldes atbildību par šaubīgi izsniegto būvatļauju Dižozola tūmā. Ģirds Zvirbulis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.